Re! Viss ēters ir te! Dziesmu svētku repertuāru sākuši apgūt arī koklētāji. Tas neesot viegls, bet deksme piedalīties nākamās vasaras svētkos esot liela it īpaši jauniešiem, kuriem tā pa īstam neesot izdevies izbaudīt skolēnu dziesmu svētku gaisotni. Oktobrī jau aizvadīti 4 reģionālie koncerti, bet nedēļas nogalē Jelgavā notika Rietumu Latvijas reģiona koklētāju dziesmu svētku modelēšanas koncerts. Jelgavas kultūras nama šoreiz pieskandina koklētāju izpildītās tautas dziesmas, kas izskanēs nākamā gada dziesmu svētku kokļu lielkoncertā Laika upe. Uz dziesmu svētku modelēšanas koncertu ieradušies vairāk nekā 80 koklētāju no Rietumu Latvijas reģiona, kuri dziesmu svētku repertuāru pašreiz jau apgūši. Es teiktu, ka repertuārs ir grūts šogad un prasa lielu darbu gan no dalībniekiem, gan no vadītājiem. Bet nu, es ceru, ka kopumā iznāks krāšņs koncerts. Nu, protams, ka mēs gaidām un vēl jau vairāk mēs esam gaidījuši arī skolēnu svētkus, kuri pagāja tādā dīvainā mazliet gaisotnē, bet, protams, nu, ļoti gaidīts brīdis koklētājiem. Daudziem uzzinātajiem jauniešiem nākamā gada dziesmu svētki, kas aizritēs 150. Jubilejas zīmē, būs pirmie viņu mūžā, tāpēc satraukums esot vēl lielāks. Nu, gribas to sajūt, ka lielais kopā ansamblis kopā visiem labi skan. Kāds tad ir repertuārs? Šeit jau citi kolektīvu vadītāji teica, ka šī gada dziesmu svētku repertuārs neesot viegli. Viņš ir diezgan interesants, nu, gan sarežģītības, gan nu, vispār kā izklausas. Viņš nu, ir salīdzinoši īpaši, jā. Kā RTV skaidro koncertu mākslinieciskā vadītāja, programma veidota balstoties uz 3 dziesmu svētku koncepcijas stūrakmeņiem – tradīcijām, tagadnīgumu un turpinājumu. Un mēs esam speciāli izvēlējušies programmu šādu, lai mēs parādītu gan to, kādi mēs esam šobrīd, gan arī parādītu mūsu lielskās tradīcijas un saknes, un arī pasapņotu mazliet, kāda tad būs mums tā nākotne un kāda tur varētu būt koklis tāda mūzika. Arī koklētājiem, tāpat kā citiem pašdarbības kolektīviem, kopā sanākšanas un muzicēšanas prieku 2 gadus ierobežoja Covid-pandēmija. Tomēr kolektīvu skaits neesot sarucis. Ir daļēji nomainījušies ansambļu sastāvi, nākuši jauni ansambļu dalībnieki, kuriem varbūt vēl nav tās pieredzes, taču ir vēlme muzicēt. Ansambļu sastāvā ir arī ļoti pieredzējuši mūziki, kuri savu pieredzi pierāda praktiskā darbībā. Un mūsu galvenais uzdevums ir sakausēt šo jaunību un pieredzi vienotā veselā. To, kā tas būs izdevies, eksperti pārbaudīs aprīlī, koklētāju dziesmu svētku skatēs. Ja repertuārs būs apgūts vajadzīgajā līmenī, šķēršļu dalībai dziesmu svētkos nebūšot. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.